Viena no Latvijas vecākajām partijām, Latvijas zaļā partija, šodien sanāca uz 22. Kongresu. Partijas biedri gan slavēja savus padarītos darbus un panākumus saimas vēlēšanās, gan arī kritizēja lēmumu pieņemšanu partijā un izteica pārmetumus koalīcijas partneriem. Stāsta Madara Līcīte. Tikai trijās Eiropas valstu valdībās ir pārstāvēti zaļie – Beļģijā, Somijā un Latvijā. Latvijā ar vienu ministru valdībā un četriem saimas deputātiem. 1990. Gadā dibinātajā partijā ir ap 500 biedru un jau vairākus gadus partija ietilpst Zaļo un Zemnieku savienībā. Partijas vadība kongresā šodien vairāk kritizēja savus konkurentus un mazāk sevi. Mēs varam būt tur, kur esam un varam darīt to, ko darām, tikai pateicoties lielajai politikai. Protams, pateicoties arī mūsu pašu prasmei šajā lielajā politikā manevrēt un reizēm pat lavierēt, reizēm kādu krupi norīt un nesavaipstīties. Vējonis uzrunā centās kliedēt raizes par Ventspils mēru Aivaru Lembergu pārāk lielo ietekmi Zaļo un Zemnieku savienībā. Viņš nevairījās atzīt, ka Lembergam ir milzu autoritāte sabiedrībā un daudzās aptaujās viņu sabiedrība atzinus par labāko premjeru kandidātu, taču apvienībā lēmumu tiekot pieņemt balsojot. Vējonis arī nosauca nopietnākos prezidenta amata kandidātus – līdšinējo prezidentu, Valdi Zatleru un valsts kontrolieru Ingūnu Sudrabu. Taču partija nevarēšot balsot par tādiem izskanējušiem kandidātiem kā kultūras ministrs Armīte Ēlerte vai ārlietu ministrs Ģirds Valdis Kristovskis. Protams, mēs zaļā partija esam tiesīgi prezidenta vēlēšanām izvirzīt savu kandidātu. Ir cienījami cilvēki, kuriem uzticamies, un kuri Rīgas pilī varētu ienest arī nedaudz zaļumu. Latvijas politikā ir vairāk rezervistu nekā politiķu, tāpēc ārvalstīs mūsu politiķus neciena un viņu viedokli neņem vērā. Pie šāda secinājuma nonācis otras partijas līdzpriekšsēdētājs Viesturs Silanieks. Politikā ir tāpat kā hokeja laukumā. Ja tu esi laukumā, tev ir jāspēlē. Ja nespēlē, bet skaities hokejists, tad visdrīzāk esi uz rezervistu soliņu. Un Latvijas politikā ir vairāk rezervistu nekā spēlētāju. Asu kritiku partijas vadībā izteica saimas deputāte Iveta Griguli, kura kritizēja lēmumu pieņemšanu pašā partijā. Jūs domājat, ka valdē tika apspriesti valdības veidošanas procesā virzītie ministru kandidāti? Nē. Divas dienas pirms viņu publiskošanas, teiksim, presē, rādijā, uz valdes jautājumu, kas tad būs mūsu jaunie ministri, tika teikts, nu, tas nav publiskojams, bet esiet droši, tie būs visprofesionālākie un viskompetentākie cilvēki. Griguli tika izvirzīta valdes priekšsēdētājas amatam, taču ar 8 balsu pārsvaru viņa apsteidza līdzšinējais partijas revīzijas komisijas priekšsēdētājs Edgars Stāvars. Vētrainākos aplausus izpelnījās kāds kongresa vecākais dalībnieks, kur uztrauca gaisa kvalitāte galvaspilsētā. 100 dienās jau ir bijis nederīgs gaiss, bet mēs jau dzīvojam. Latvijas zaļā partija šodien pauda apņemšanos būt aktīvāka sabiedriskajā darbā un tuvojoties nākamajām pašvaldību vēlēšanām piedāvāt skaidru partijas ekonomiskās politikas redzējumu. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.